Labvakar, ētrā programma Top Latgala televīzijas kanālā LRT Plus, un kopā ar jums esmu es, Katrīna Tuņķele. Un šodien mēs runāsim par tādiem tematiem, kā sociālā budžeta uzkrājums pietuvojies pirms krīzes līmenim 1 miljardam eiro, gandrīz 40% strādājošo skaita ar risku zaudēt darbu. Daugavpilī pēdējā laikā palielinājies sociālā budžeta saņēmēju skaits. Par šīm un citām ziņām mēs parunāsim pēc īsa brīža, bet tagad vēlos jūs iepazīstināt ar šī vakara viesi. Tā ir Daugavpils domas sociālā dienesta vadītājas, pienākumu izpildītāja Elita Kuzmina. Labvakar! Labvakar! Bet tagad uzsākam programmu ar Daugavpils ziņām. Daugavpils pilsētas domes mājokļu komitejas locekļi vērsās pie Daugavpils mēra ar lūgumu probūtnes dēļ no amata atbrīvot deputātu Rihardu Eigimu. Kā izrādījās, sākot ar 2017. gada 12. oktobri, notika 42 komisijas sēdes, tomēr Rihards Eigims piedalījās tikai vienā. Turklāt deputāts šogad neapmeklēja nevienu komisijas sēdi. Atgādinam, ka mājokļu komisijas pienākums ir izsināt jautājumus, kas saistīti ar finansējuma piešķiršanu pasākumiem, kas paredzēti dzīvojamo māju energoefektivitātes uzlabošanai, apkārtējo teritoriju uzlabošanai, pašvaldības dzīvokļu īrei un dažādiem citiem ar mājokli saistītiem jautājumiem. Labklājības ministrija ir sagatavojusi vairākus priekšlikumus, lai vienkāršotu palīgu pakalpojumus cilvēkiem ar smagu invaliditāti. Pirmkārt, vienkāršojot attiecības uz laiku uzskaiti un asistenta pakalpojumiem. Labklājības ministrija izstrādājusi anketu ar 12 jautājumiem, uz kuriem jāatbild cilvēkiem ar invaliditāti. Pēc iegūto punktu skaita tiks noteikts, cik liels asistenta atbalsts mēnesi un stundās ir nepieciešams pirmās un otrās grupas invalīdiem. Tādējādi invalīds varēs noteikt, kurās dienās, brīvdienās vai darba dienās un stundās no rīta vai vakarā viņam ir nepieciešama asistenta pakalpojumi, kā arī cik stundās. Varbūt kādam ir nepieciešams palīgs tikai vienu vai vairākas reizes mēnesī, un kādam ir vajadzīgs dažas stundas katru dienu. Pēc labklājības ministrijas datiem pēc asistenta pakalpojumu vienkāršošanas Latvijā tos izmantos aptuveni 10 000 cilvēku ar invaliditāti. Informācijai. Daugavpilī 2019. Gadā asistentu pakalpojumus saņem 781 pirmās un otrās grupas invalīds. Tas ir ap 77 viņiem vairāk nekā pērni. Tostarp pirmās grupas invalīdi 307 cilvēki un bērni līdz 18 gadu vecumam 54 cilvēki. Asistentu pakalpojumus sniedz 753 pilsoņi, kas ir par 73 vairāk nekā 2018. Gadā. Irēna Kokina, Daugavpils universitātes rektora un Sankrita Utharda universitātes prorektors Čimjai Paņģa pagājušajā nedēļā parakstīja sadarbības līgumus starp divām augstākās izglītības iestādēm. Utharda Sankrita universitāte tika izveidota 2002. Gadā. Tā atrodas Himalaju pakājē netālu no Gangas, Utharda štatā. Universitāte jau sen ir kļuvusi par pasaules līmenī atzītu izglītības un pētniecības centru. 2016. Gadā Indijas universitāte tika atvērts pirmais Baltijas kultūras un izglītības centrs. Savas aktivitātes ietvaros studenti Indijā apgūst latviešu valodu. Tāpēc universitāte ir interesēta piesaistīt latviešu un angļu valodas skolotājus, kā arī studentus, kuri studē šīs valodas. Turklāt, kā atzīmē Paņģes prorektors, viņa universitāte ir interesēta citās izglītības jomās, starp kultūru komunikācijā, psiholoģijā un IT nozarē. 2019. gada 17. augustā Daugavpilī pirmo reizi notiks unikāls humora un jautrības pasākums – Startautiskais ielu teātra un klounādes festivāls, kas ir veltījums mūsu novadniekam slavenajam klaunam Koko Nikolajam Poļakovam. Festivāla aktivitātes sāksies jau pūkstens vienos, kad savu kustību pa Daugavu netālu no vienības tilta uzsāks klaunu kuģis, kas pūkstens 14. Ar visiem jautriem un skaļajiem pasažieriem piestās pie Daugavpils cietokšņa, lai no dažādiem cietokšņa vārtiem ieņemtu un uz visu dienu līdz pat pūkstens 12. Pārvērstu par jautru svētku salu. Galvenās festivāla darbības norisināsies uz divām skatuvēm cietokšņa parkā un pretī Marko Rotko mākslas centram, bet jautrība būs redzama arī uz katra soļa. Pastaigāsies pantomīmas maisteri, dzīves skulptūras, notiks dažādi ķīmijas eksperimenti. Festivāla skatītājus iepriecinās labākie cirka mākslas un ielu teatra meistari no sešām valstīm. Ar pilnu festivāla programmu var iepazīties mājaslapā daugavpils.lv vai www.kultura.daugavpils.lv. Dalība visos pasākumos ir bez maksas, kā arī iedzīvotāju un viesu ērtībai būs organizēti papildus sabiedriskā maršruta reisi.
Pēc Eiropas centrālās bankas lēmuma par PNB bankas darbības apturēšanu bankas klientiem garantētas atlīdzības izmaksas apmēram 297 miljonu eiro apmērā. Garantēto atlīdzību izmaksā jāuzsāk nevēlākā 8. darba dienā pēc noguldījuma nepieejamības iestāšanās. Noguldījumu garantiju sistēma paredz katram PNB bankas klientam noguldījumu izmaksu garantētās atlīdzības veidā līdz 100 tūkstošiem eiro. Likums paredz, ka garantētās atlīdzība jāsāk izmaksāt līdz 27. augustam, taču tiek strādāts pie tā, lai tas notiktu ātrāk. Un šī ziņa Elita ir skārusi arī Daugavpils sociālo dienestu. Kas tad klientiem ir jādara un kas tad ir noticis? Jā, vispirms gribu nomierināt klientus un teikt, ka visas lietas tiks atrisinātas. Un šobrīd ir tā, ka mēs apzinām iespēju robežās savus klientus un informējam par to, ka tie klienti, kuriem ir atvērti konti PNB bankā, viņiem steigšus ir jāatver konti citās bankās. Tie pabalsti, kas ir paredzēti klientiem, šobrīd no šīs dienas tiek pārtraukti izmaksām uz PNB banku. Tātad mēs gaidīsim klientus ar jauniem iesniegumiem, lai mēs zinām, uz kādiem kontiem mēs varam pārskaitīt naudiņu. Jā, un tas skar tikai pabalstus vai piemēram ir tādi pabalsti, kuri kaut kā netiks izmaksāti vai sanāk, ka cilvēkam būs varbūt, ka pēc laika divi pabalsti vienkārši atnāks. Nu, ja piemēram viņš vēlāk atnesīs banku. Mēs gaidīsim konta izrakstu, konta, tātad jaunos konta numurus. Mēs nesteigsimies, šobrīd tiek gatavoti klientu saraksti, kuriem tā kā bija paredzēts uz PNB banku pārskaitīt naudiņu. Tātad mēs tad šo te naudiņu izmaksāsim kasē skaidrā naudā, lai klients neciestu. Sanāk, ja kas cilvēks var, ja viņam nav iespējas tik ātri atvērt bankas kontu, viņš var atnākt uz sociālo dienestu uz kasi un paprasīt, lai tā naudiņa tiktu izmaksāta viņam, tā teikt, tieši uz rokas. Tieši uz rokas, jā, tieši tā. Un ir vēl viena būtiska lieta, mēs pieļaujam, ka tuvojas 1. septembris daudz bērnu ģimenes, trūcīgās ģimenes, maznodrošinātās ģimenes. Ja nu gadījumā ir kāda krīzes situācija, nu mazums, bet tiešām aicinu, ja ir krīzes situācija, var vērsties pie mums sociālajā dienestā Lāčpaliešu ielā 39. Darbinieki ļoti atsaucīgi izskaidros un izstāstīs un ir iespēja arī saņemt pārtikas pakas, ko izdala Sarkanais krusts. Arī tāda ir iespēja. Skaidrs. Bet savukārt ir arī cita informācija klientiem. Tuvākajās dienās bankas padome pieņems lēmumu par garantētās attīdzības izmaksas kārtību. Un tāpēc klientus, kuriem ir bankas konti PNB bankā, aicinām bankus klientus sekot līdzi informācijai, kura tiks publiskota arī FKTK mājaslapā www.fktk.lv. Paldies un turpināsim ar citām ziņām. Sociālā budžeta uzkrājums pietuvojas pirms krīzes līmenim 1 miljardam eiro. Kopumā plānā paredzēti 8 pasākumi, no kuriem 3 iecerēts īstenot nākamajā gadā, pirmajā pusgadā. Plāns paredz, ka nākamgad palielinās atbalstu minimālo pensiju saņēmējiem, paaugstinot minimālo valsts pensiju aprēķinu bāzi līdz 99 eiro. Tāpat iecerēts palielināt atbalstu valsts sociālā nodrošinājuma pabalsta saņēmējiem, pensijas vecumā sasniegušajiem, paaugstinot pabalstu apmēram arī līdz 99 eiro. Elita, bet kā šis paaugstinājums sociālā budžetā un vispār tas lielums ietekmēs iedzīvotājus, varbūt arī Daugavpils iedzīvotājus? Un sākumā gribu teikt to, ka tas ir atbalstāmi, ka Labklājības ministrija tur rūpi par masturīgo sabiedrības slāni, bet kāds būs tās pievienotās vērtības, vērtība to mēs nezinām, to rādīs laiks. Bet vienu lietu gan gribu teikt, ka katra pašvaldība rūpējās un arī rūpējas par saviem iedzīvotājiem, tā skaitā par maznodrošināto slāni. Un te ir jāsaka viena lieta, ka
mazliet jāmet ir akmentiņš arī labklājības ministrijas lauciņā, jo savulaik, kad tika pieņemti ministru kabineta noteikumi par valsts obligātajiem pabalstiem, kas ir garantētā minimālā ienākuma līmeņa pabalsts, un otrs ir dzīvokļa pabalsts, tad jāsaka tā, ka laika periodā no 2009. Gada līdz 2011. Gadam mēs dotācijas saņēmām, jo to paredz ministru kabineta noteikumi. Un no 2012. Gada tātad šīs te obligātās valsts dotācijas mēs vairs neseņemām. Tas nozīmē, ka šie valsts obligātie pabalsti gulstās uz pašvaldības pleciem. Un tas ietekmē arī kopējo pašvaldības budžetu. Un, kā mēs zinām, tad arī labklājības ministrija plāno celt garantētā minimālā ienākuma līmeņa pabalstu, kas šobrīd ir 53 eiro personai, un plānots ir pacelt šo te pabalstu līdz 64. Tas nozīmē, ka būs papildus sloks arī pašvaldības budžetam. To, ka pacels pensijas, mazās pensijas, te arī domas dalās. No vienas puses, jā, tas ir labi, mums tā kā jāpalīdz ir, bet no otras puses lielākā sabiedrības daļa tomēr ir pret. Un kāpēc? Tāpēc, ka daudziem ir pārmetumi par to, kāpēc tad šis cilvēks nav strādājis, kāpēc viņš nav ieguvis šo apdrošināšanas stāžu, kas ir valstī minimālais noteikts, ja nemaldos 15 gadi, no kura tad sāk rēķināt pensijas apmēru. Tā ka tie ir ļoti, ļoti diskutablas jautājums, un es domāju, ka vai mēs šodien to arī atrisināsim. Skaidrs, nu tad cerēsim, ka kaut arī mēs esam sasnieguši šo sociālo to lielo to budžeta daļu, jā, bet cerēsim, ka tas drusku var būt labklājības ministrijā arī mainīs un dos kādu dotāciju pašvaldībām, lai tām pašvaldībām būtu tas sloks mazāks un varbūt tad atrastu celiņu, kur to naudiņu citā vietā ielaist. Uz pirmo sēdi sanāks darba grupa, kurā apspriedīs bērnu tiesību aizsardzības sistēmas pilnveidi. Latvijas bāriņu tiesu darbinieku asociācija pauda neapmierinātību un uzskatīja, ka valstī pārņemot bāriņu tiesu funkcijas, tās iedzīvotājiem var kļūt grūtāk sasniedzamas. Bāriņu tiesas funkciju izvērtēšana nepieciešamā kontekstā ar valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekcijas un sociālo dienestu funkcijām attiecībā uz darbu ar ģimenēm un bērniem, lai preventīvi novērstu bērnu šķiršanu no ģimenes, sekmējot atbilstošu bērnu aprūpi, kā arī sniegtu ģimenēm ar bērniem nepieciešamo un piemēroto atbalstu. Kāda situācija ir šajā sakarā Daugavpilī? Jūs noteikti sadarbojaties ar bāriņu tiesu un redzat, kā dzīvo bērni ģimenes. Ko jūs darāt, lai bērni paliktu ģimenēs, lai netiktu šķirti vecāki no bērniem un bērni no vecākiem? Jā, mums sadarbība ar bāriņu tiesu ir izveidojusies ļoti laba. Un mēs, protams, meklējam arī ceļus, kā šo sadarbību uzlabot, kā paplašināt. Un, protams, arī sociālā dienesta sektors ģimenēm ar bērniem arī preventīvi, protams, strādā, lai bērni nenonāktu ārpus ģimenes aprūpē. Mums ir izveidota darba grupa, starp institucionālās sadarbības grupa, kad, ja ir kādi sarežģīti jautājumi, mēs nākam kopā, runājam, spriežam, kā šo situāciju atrisināt. Nu, protams, arī visā valstī, ne tikai Daugavpilī, ir akcents darbam ģimenēm ar bērniem. Tas ir viennozīmīgi. Jo bērni ir mūsu nākotne, un mums ir jārūpējas, lai viņi izaugtu par krietniem cilvēkiem. Bet kā šī darba grupa, ko darīs šī darba grupa? Vai jūs saprotat vai nē? Vai tas ir tāds, ir izveidota darba grupa, bet ko viņa īsti darīs, vēl tik ļoti nevar saprast? Mums šī darba grupa jau strādā. Tad darba grupā ietilpst sociālā darba speciālisti, bāriņu tiesas pārstāvi, ja nepieciešams mēs aicinam arī audžu ģimeņu pārstāvis, un nepieciešams aicinam arī ārpus ģimenes aprūpes iestāžu pārstāvis, kas mums šobrīd Daugavpilī ir Priedīte. Un tad lemjam par konkrētu gadījumu.
ja nepieciešams, pieaicinam arī sociālos pedagogus un tā tālāk. Tātad mēs savācam informāciju no visiem iespējamiem avotiem, lai mēs varētu precīzāk šo te problēmu atrisināt. Mhm. Vispār ir ļoti daudz mūsu pilsētā tādu ģimiņu, kur ir problēmas. Vai tomēr salīdzinājumā gan jau jūs zināt arī konstatu, ka cik daudz tādu ģimiņu ir Latvijā, vai tad Daugavpilī ir tad mazāk to ģimiņu tomēr? Es domāju, ka visā Latvijā viņas ir gana daudz. Es šobrīd šo te statistiku nepateikšu, bet vienu gan zinu, ka sociālais dienests ļoti cītīgi strādā, lai šīm ģimenēm palīdzētu nu, tā kā, savu šo te sociālo situāciju uzlabot, lai bērniem uzlabotu funkcionēšanas spējas, un ne tikai bērniem, arī pašai ģimenei kopumā, lai mēs uzlabotu dzīves apstākļus. Tātad mums ir brīnišķīgs pakalpojums, ko mēs iepērkam, tas ir sociālo pakalpojumu aģentūras ietvaros. Tur jaunās ģimenes īpaši varēs saņemt agrīnās intervences pakalpojumu. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka jaunās māmiņas varēs vērsties aģentūrā un mācīties, kā ar zīdainīti strādāt jau no dzimšanas. Jo nav noslēpums, ka ļoti daudzas jaunās mammas nezina, ka ir jāvāra zupa, ne tikai jāvāra ir putra, ne tikai bērni, bet jāvāra zupa arī vīram, ka ir jāskopi māja un tā tālāk. Tātad, lūk, šis ir tas pakalpojuma veids, kas palīdzēs, un ne tikai jaunajām māmiņām, arī citām ģimenēm viņi šobrīd palīdz. Tas mums liels atspaids. Nu, tad cerēsim, ka tas šo ģimeņu gan sadarbībā ar Bāriņties un citām iestādēm būs mazāk, un viņas varēs izkļūt no savām problemātiskajām situācijām. 39% Latvijas iedzīvotāji darbspējīgā vecumā norāda, ka Latvijas strādājošais nevar atļauties slimot, ja baidās zaudēt savu darbu, liecina Zāļu ražotāju asociācijas Latvijā veiktā aptauja. Pēc aptaujas domām galvenais iemesls, kāpēc Latvijas strādājošie nevar atļauties slimot, ir augstās veselības aprūpes pakalpojumu izmaksas. Aptaujā secināts, ka 20% aptaujas dalībnieku, tostarp 30% Latgales iedzīvotāji norāda, ka iemesls, kāpēc nevar atļauties slimot, ir medicīnas nepieejamība. Elita, kā jūs uzskatāt, vai tiešām tas ir tā, vai tiešām cilvēki baidās slimot un iet uz slimības lapu, jo ir bailes pazaudēt darbu? Jā, tam es pilnīgi piekrītu. Tas ir pirmais aspekts – baidās pazaudēt darbu, bet ir arī otrs aspekts. Tātad, ja cilvēks slimo, tātad viņš jau automātiski saņem mazāku naudiņu. Un tas nozīmē, ka viņam, ja nav iekrājumu, tad apmaksāt medicīniskos izmeklējumus ir ļoti grūti. Arī mums darbā ir tādi piemēri, ka cilvēki ar sāpošiem kakliem, ar tekošiem deguniem nāk un strādā, un es saku, es nevaru atļauties slimot, jo tad man būs mazāka nauda. Es sanāk, tā ir problēma, jo es arī esmu dzirdējusi, ka daži pat baidās iet uz bērnu slimības labu, kaut arī viņa principā apmaksājas gandrīz kā alga, bet viņi baidās arī uz bērnu slimības labu aiziet. Jā, tev arī jāsaka tas, ka ir tādi darba devēji, kas uz to ļoti, ļoti raugās skeptiski. Bet mums visiem ir bijuši mazi bērni, mēs visi esam audzinājuši bērnus, mums visiem bērni slimojuši. Tā ka te gribētu aicināt arī darba devējus ieslēgt to cilvēcisko faktoru, jo māmiņa neies speciāli slimības lapu, jo viņa nav ieinteresēta. Tā ka, nu, ja jau reiz slimotas bērns, nu viņš ir jāārstē. Ja pieaugušais vēl var atļauties ar sāpošu kaklu nākt uz darbu, tad nu, bērni mums ir jādakterē. Skaidrs, nu tad cerēsim, ka mūsu darba ņēmēji un darba devēji būs tikpat gudri, lai cilvēks varētu slimot un tomēr vesels cilvēks izdarīs vairāk nekā slims cilvēks.
Daugavpilī pēdējā laikā palielinājās sociālā pabalsta saņēmēju skaits, jo Daugavpils doma palielināja sociālo pakalpojumu paketi. Ir viedokļi, ka cilvēki saņem sociālo pabalstu, nevēlas, nu tie cilvēki, kas saņem sociālo pabalstu, nevēlas neko mainīt savā dzīvē, vienkārši dzīvo sociālā pabalsta rēķina. Kā domājat jūs, vai tādā veidā situācijā iedalīt pabalstus ir pareizi, vai tomēr kaut kā cilvēkus vajag stimulēt, lai viņi iet un uzlabo savus dzīves apstākļus, lai viņiem būtu vēl labāk dzīve? Nu, te mazliet jāpaskatās ir arī pagātnē. Es uzskatu, ka valsts ir pati pieredinājusi cilvēkus saņemt pabalstus, bet nevis meklēt darbu. Jo, ja mēs paskatāmies Nodarbinātības valsts aģentūras mājaslapā par darba piedāvājumiem... Saraksts ir liels. Jā, tieši tā, saraksts ir liels, bet cilvēks jau ir gudrs. Viņš parēķina, ja viņš saņem pabalstu pa to, to un vēl kaut ko, tad kāpēc viņam iet strādāt, ja viņš var atnākt un pastiept roku un paprasīt? Tā ka es domāju, ka tā lielā mērā ir arī valsts atbildība, ka mēs jau... Paaudžu paaudzēs esam iemācījuši cilvēkus saņemt pabalstus. Bet varbūt tad valstī un vispār pašvaldībām ir jāpadomā, kā to ierobežot pabalstu, varbūt termiņos, lai cilvēkiem nu, nebūtu tā, ka viņi gadiem sēš un sēš mājās. Varbūt termiņus tad ir tāpat kā ir bezdarbnieku pabalstam termiņš. Tātad ir mainījušies kritēriji, lai noteiktu trūcīgas ģimenes vai maznodrošinātas ģimenes statusu. Ir iestrādāti daudz vairāki ierobežojumi, kā rezultātā cilvēkam vairs nepienākas status, viens vai otrs status. Tātad mums ir piekļuve pie kontiem. Mēs varam redzēt, cik katram cilvēkam pieder konti, un tad mēs prasām šo kontu izdrukas. Par pēdējiem trijiem mēnešiem, un tad mēs varam redzēt kaut kādus uzkrājumus vai kaut kādu trešo personu materiālo atbalstu. Vai arī tad mēs redzam, ka cilvēks saņem kādas citas valsts pensiju. Un tātad šie te ierobežojumi uzliek tādu rāmi, kas mums tā kā palīdz objektīvāk izvērtēt, un tieši tādēļ šo klientu skaits ir mazinājies. Bet, ja parunāt par nākotni, cilvēkiem ir uz nākotni domēji un vispār varbūt ir kaut kādi vēl plāni, kaut kādus citus pabalstus ieviest un vienus noņemt vai kaut kas tāds, vai pagaidām viss paliks bez izmaiņām? Sociālā dienesta uzskats ir tāds, ka mums ir cilvēkam jādot makšķeru, nevis zivs. Tas nozīmē, ka mums būs pakāpeniski jāiet, jāmazina pabalstu skaits un jāvērš sociālais darbs uz pakalpojumiem. Jo nevienam no noslēpums, ka Daugavpilī ir vislielākais sociālo pabalstu skaits, kas tā kā no vienas puses ir jā labi, Mēs tā kā palīdzam masturīgajiem cilvēkiem, bet no otras puses mēs viņus nestimulējam kaut ko darīt savas situācijas uzlabošanā. Nu tad cerēsim, ka mūsu cilvēki Daugavpilī paliks apdomīgāk un sapratīs, ka tomēr, ja viņi grib dzīvot vēl labāk, nu tad nav jārēķinās tikai uz domas palīdzību sociālā dienesta palīdzību, bet ir jāiet strādāt un jāpelna sava naudiņa. Paldies, Elita, jums šodien par sarunu. Bija ļoti interesanti uzzināt par to, kā dzīvo mūsu iedzīvotāji Daugavpilī un ko viņiem drīkst un ko viņiem nedrīkst darīt. Bet ar skatītājiem mēs atvados līdz nākamajai nedēļai.